Re, viss ēters ir te! Valsts ieņēmuma dienas ir nopludinājis ziņas par tā dēvētā Imantas hakera Denisa Čaulauska ienākumiem, un tas liek uzdot nērto jautājumu, vai mūsu dati ir drošībā. Mūsu skatītājs pārsūtīja mums vēstuli, ko saņēmis no valsts ieņēmuma dienesta. Liels bijis viņa izbrīns, kad sev adresētajā vēstulē ieraudzīs pielikumu, kas satur informāciju par svešas personas ieņēmumiem un nodokļiem. Tāpēc mūsu nērtais jautājums – vai mūsu dati ir drošībā? Tā situācija sanākusi absolūti cilvēcisku apstākļu dēļ, jo cilvēks, kas sūtīja sūtījumus nodokļu maksātājiem tajā vakarā, kad pievieno dokuments, sajauca dokuments un sūtītājs. Tas var notikt, jebkuram no mūsu kadreiz sanāca, varbūt pievienot e-pastam ne to pielikumu, ko jūs gribējāt. Jūsu dati ir drošība valsts ieņēmuma dienesta, jo es gribētu atzīmēt, ka mēs pašlaik par viņiem rūpējums tādā paša līmenī kā bankā, jo mēs faktiski esam ieviesuši un pārņemuši tos drošības pārvaldības standarts un prasības tāds, kāds ir raksturīgs finanšu sektoram. Denis Čaulauskis, kura dati tikuši nopludināti, gan nav tik pārliecināts, ka ikviena iedzīvotāja dati nevar pavisam viegli nonākt trešo personu rokās. Es ceru, ka tā ir muļķīga kļūda, kaut gan tas ir ļoti divaini, jo es vācu pārākstus par negodpratīgo ierēdņu vārdu publicēšanu, un viņi nopludina manas datus. Nu, ceram, ka tā ir sakrītība. Tā ir drošības sistēmas nepilnvērtība, kura pirmam kartam ir jāatrisina. Šobrīd Denis Čaulauskis ir savācis vairāk nekā 1000 iedzīvotāju pārakstus, lai tiktu izskatīts jautājums par negodprātīgo viddarbinieku vārdu publicēšanu. Līdz ar to situācija ir tāda, ka Vits un Čaulauskis ir pretējās pusēs, kas liek uzdot jautājumu, vai tā nav atriebība publicējot informāciju par Čaulauska ienākumiem. Mēs noteikti pēc visiem auditācijas pierakstiem redzam, ka tā ir konkrēta darbiniece. Viņa arī pati atzīst, ka tas viņai tā ir sanācis. Un es gribu arī vērst uzmanību, ka Denisam Čaulauskim viņa arī personisku atvainošanas ir nosūtījusi. Interesanti, vai ja cilvēks kaut kāds no mūsu no vienkāršiem nodokļu maksātājiem aizkavēsies ar saviem ziņojumiem vidam, vai viņi viņiem piedos. Un, principa, lielākā problēma tomēr ir tieši tās caurums, kuru var ļaunprātīgi izmantot. Vai valsts ieņēmuma dienas ir pietiekami pretīm nākoši, ja kādreiz kaut ko laikus neizdodas izdarīt vai arī netīšām kļūdaini? Man ir grūti spriest, man nav tāda pieredze. Cilvēki jau sūdzās, ka iejūtības varēja būt vairāk. Tāda birokrātiska pieeja. Burta kalpi, cilvēks nesaprot. Es esmu grāmatvedis un tāpēc es visu daru laicīgi. Es esmu centusies nodot laikā, lai man nerastos tādas problēmas, lai man pašai nebūtu jāuztraucās. Īstenībā tas ir atkarīgs no tās personas, kas ir strādā vidā. Konkrēti, ar kur ir dažādi, jā. Atkarībā no tā, cik regulāri un cik atbilstoši pats iesniedz dokumentus, un tad jau arī viņi pretīm nākošāk. Vairākums aptaujāto atzīst, ka ar valsts ieņēmumu dienestu joki ir mazi, tāpēc labāk visu nokārtot laikus, jo darbinieku attieksme pret klientiem mēdz atšķirties. Bet kā ieņēmumu dienestu sevi vērtē, kā saprotoši iestādi pret tik vienu iedzīvotāju vai striktu likuma burtu kalpu? Vai situācijā, kad ir nokavēti kādi dokumentu iesniegšanas termiņi, ir kādas atkāpes, jeb žagars un viss? Ik viens gadījums tiek vērtēts individuāli un ir jāskatās uz objektīviem apsvērumiem. Tieši tāpatās tā kā viddarbinieces gadījumā arī viņas gadījums tiek izvērtēts un tiek skatīts, kā tad šo te lietu varētu sodīt un risināt. Tieši tāpatās ir arī ar cilvēkiem. Ja būs objektīva apsvērumi, ko dēļ viņi tiešām nebūs varējis iesniegt šo te savu deklarāciju vai kaut ko citu, kas ir nepieciešams, visdrīzākais, ka nekāds sots jau par to nebūs. Un kā ir ar gada ienākumu deklarācijām? Vai vidi ņems vērā cilvēcisko faktoru, ja nodokļu maksātājs atzīsies, nodošanas termiņš nokavēts, jo par dokumentu iesniegšanu ir vienkārši piemirsies? Ir tomēr tāda lieta kā likumdošanas normas, un diemžēl viņām ir jāsako jebkuram cilvēkam, gan klientam, gan arī tam viddarbiniekam. Valsts ieņēmuma dienas ir publiski atvainojies Denisam Čaulauskim un uzsver, ka šī situācija ir radusies cilvēciskas kļūdas dēļ. Bet jautājums paliek, ja iedzīvotāji laikus neiesniedz piemēram savu ienākumu deklarāciju, vai tā arī ir uzskatām par cilvēcisku kļūdu?